Bet, ja jūs iepazināties, kas bija pirmais, ko tu pamanīji, Ilvā? Tie ir fiziski. Pirms, profilu. Profilu? Jā. Nē, nu tādu tā kā stāvu, tā varētu teikt, jā. Pat ar, jā. Pa gabalu. Stāvu, tāds siluēta? Siluēta, jā. Profi, no profilā, tā kā. Tā kā no sāna siluēta? Jā, gāju. No tā. Tu uzreiz redzēji jau to formu. Jā, bet es teiksim, tā nebija skaidrā. Jā. Nu, bet tas bija ir... klubā, un tas tomēr bija pirms gadiem... 12. Apmēram, jā. Studenta klubs bija tāda vieta kādreiz. Jā, es atceros. Un, bija, un kādreiz varēja iekštelpās smēķēt, un tā vieta bija piedūmota pilnīgi. Un es biju sēdēju pašā stūrītī, un es ieraudzīju tur aiziet. Man ir jārīkojās. Un tu esi... Un es uzreiz rīkojos, un es vienkārši gāju, un es nu, nesanāc, jā. Pēdējā pirmajā redzītā nesanāc. Jo, nu, jā. Bet tā, bet tā bija pirmā reize, kad manā priekšā nokrita ceļos. Jā. Pirmā pēdējā? Nē. Ir vēl vienreiz bijis. Bija vēl vienreiz. Vai ja tu nokrita ceļos? Es nokritu klubā ceļos, bet vienkārši tāpēc, kas pakultu vienkārši. Tā. Nu, ļoti neveiksmīgs mēģinājums. Teiks. Jā. Bet pēc jā. Nedēļas, ja? Jā. Pēc jā, nedēļas man ir sanāca. Trešajā reizē tad bija kaut kas lokās, ja? Nē. Nē, nē, katru reizi jau, kad viņš nāc iepazīties, viņš nekrita. Viņš pirmajā nokrita tikai pirmajā. Otrajā es uz krēslu apsēdos, biju kevis, un trešajā es nokritu celīšu. Tenerifē. Un kā tas notika? Tenerifē? Jā, Kanārijas salās. O, cik skaisti. Tad, kad vēl varēja ceļot. Jā. Nē, tagad jau var, arī var bišķiņ. Jā. Pat apkaimē. Tu pat pa Latgali. Pa Latgali, jā. Nu, nu bildināju, bildināju. Viņa teica jā. Viņa teica jā. Fruka vēl joprojām ir. Nē, bet vienkārši tur nu, notika citas lietas. Vienkārši mums... mēs nevarējām ietekmēt šos te apstākļus, un mums sanāca tā, ka bija... Jo, kā zināms, kāzas mēs gribam foršas. Jā. Nu, Ilva grib foršas. Es arī gribu foršas. Jā. Mums, ka es arī gribu foršas. Sākotnēji... Sākotnēji Ilva. Jo jā. Tas ir svarīgi... Nu, protams, ka tas ir svarīgi abiem, bet es domāju, tas ir svarīgāk meitenē. Jā. Nē, es nezinu, es nezinu. Pašas kāzas tev liekas ir svarīgāk meitenē. Tas process, jā, ka tas ir skaisti, tas ir ar kleitu, tas ir, nu, zin kā. Es jau varētu arī vienkārši sarakstīties zaksā, nu tā. Jā, tu neesi sapņojis visu bērnību kādu uzvalku, kad vilks savās tieši. Kāzās, nu jā. Paldies, un ir tik sarežģīts, tad cik tu nopirkt uzvalku. Jā, tas ir kaut kā tāds. Kur tas stāv vienkārši skapī. Jo man tā nav tā, ka es atceros jau bērnībā, ka es sapņoju, ka es pērku uzvalku un eju pie altāra. Nu, nav tā bijis, ja? Jā. Bet es domāju, ka Kilvei ir. Piemēram, varbūt arī nē. Varbūt arī nē.